Es aizvakar atgriezos no Tallinas lidostas, kur tajā brīdī jau bija vairāk nekā 100 koronavīrusa inficētie pacienti, tādēļ es nolēmu ievērot 14 dienu pašizolāciju savās mājās. Laiks iet diezgan mierīgi, es aplaistīju puķes un izdomāju iestādīt arī pāris augus. Es nejauši izdzēsu ārā visus pārējos video pēc šī kadra, un man bija slingums tos pārfilmēt. Par laimi man palika pāri ierakstītā skaņa, tādēļ es izdomāju uztaisīt riktīgi stilīgu montāžu, kas man beigās aizņēma 10 reizes ilgāk nekā vienkārši pārfilmēt visu. Bet tev noteikti patiks, tādēļ neslēdz ārā video, un beigās vēl būs Q&A. Es ceru, ka vīrusu man nav, bet labākie preventīvie pasākumi, lai nesaslimtu vēl vairāk cilvēku, ir sociālā distancēšanās, palikt mājās. Es iesaku arī jums, visi, kas devās ceļojumā, atgriežās no ceļojumiem. Jūs šito visi jau esat dzirdējuši. Kas pa ceļojumu? Es tikko atbraucu no Gruzijas, es nopirku biļetes jau 31. decembrī, tieši pirms jaunā gada. Armēnijā Erasmus projektā es satiku draudzenīti no Gruzijas, uķi, un es uzreiz viņai apsolīju, ka es braukšu pie viņas ciemos, uzreiz arī nopirku biļetes, bet tad bija 3 mēneši jāgaida, un es nezināju, ka tas viss izvērtīsies ar šo vīrusu. Jā, varbūt man nevajadzēja braukt, bet es viņu ļoti gribēju satikt, un viņa gandrīz vēl pirms tam nokļuva karantīnā Armēnijā. Viņa brauca no Armēnijas atpakaļ uz Gruziju, un vienam cilvēkam bija temperatūra, tādēļ arī gandrīz viņu ielika karantīnā. Un tā vēl 3 dienas pirms brauciena es skrēju ar Da Vinci, viņš man parāvā, es nokritu, sastiepu celim saiti, un tad vēl visi mūsu plānotie pārgājieni Gruzijas kalnos tika atcelti. Man ārsteica, lai es nestaigāju nedēļu. Es tāpatās katru dienu staigāju vidēji 20,000 soļus. To mēs nestāstīsim viņai. Tagad tā kā jūtas diezgan ok, es viņu varu saliekt, es viņu vēl pilnībā nevaru iztaisnot. Bet staigāt jau var diezgan normāli. Es uz Gruziju biju paņēmis līdzi 3 kameras, vienai gan es aizmirsu mājās bateriju, bet tad es izdomāju, ka es īsti negribu filmēt vlogus. Es bišķiņ biju pārstrādājies februārī, tādēļ es gribēju kārtīgi atpūsties, izbaudīt laiku Gruzijā un sapratu, ka es vēl tur mēģināšu filmēt video, kas ir būtībā mans darbs filmēt YouTube video, tad tas nav īsti atvaļinājums. Es tāpatās, protams, filmēju, man patīk iemūžināt mirkļus, vēl es izdomāju izdzēst Instagramu, izdzēst Facebooku un izdzēst TikToku un arī nelasīt nevienu ziņu portālu uz tām 10 dienām, kuras bija paredzētas būt tur. Bija ritīgi fun, ik pa laikam rokas tiepās pēc telefona, bet draudzene man atņēma telefonu vienkārši. Vienīgais, ko es ik pa laikam paskatījos, bija YouTube video. Sanāca ļoti ironiski, es cenšos distancēties no sociāliem tīkliem un ziņu portāliem tieši tajā brīdī, kad būtu vissvarīgāk tos lasīt, kad valstī tika ieviest ārkārtas situācijas, protams, lasīju ziņas. Patiesībā šis viss, kas notiek pēdējās dienās, parāda arī ļoti pozitīvu sociālo mēdīju un ziņu aspektu. Tas, ka mēs spējam tik ātri nodot informāciju pa visu pasauli, noteikti palīdz samazināt šo slimības izplatību. Un arī man paveicās, jo pēkšņi uzrakstīja mamma, pateica, ka slēdz ciet robežas un arī lidos slēdz ciet 17. martā pusnaktī. Man lidojums bija 2 stundas pēc pusnakts. Tajā brīdī es nolēmu ielādēt atpakaļ Instagramu, ieliku Instagramā storijos ziņu, sazvanījāmies ar lidostu, viņi neko nezināja, nevarēja sazvanīt ārlietu ministriju, jo tur bija pārāk daudz cilvēku droši vien zvanīja, bet pateicoties manam Instagram postam, man atbildēja Wizz Air stjorte, kura bija tajā reisā, kad es lidoju uz Gruziju. Viņa man pateica, ka reis nav atcelts pagaidām, bet dos man update tuvākajā laikā. Un liels paldies manai bijušai klases biedrenei Līvai un vēl citiem, kas palīdzēja ļoti daudziem latviešiem atrast reisus atpakaļ mājās un arī atrada priekš manis citu reisu, kas bija uz Tallinu. Nākamajā rītā, 8 no rīta, es jau taisījos iet gulēt, jo bija 1 naktī, bet es nolēmu neriskēt un labāk nopirkt to biļeti. Viņi maksāja 110 eiro, kas diezgan saprātīga cena. Es uzspiedu pirkt, un tad viņi man uzrakstīja, ka visas vairs biļetes nevar tur nopirkt. Tad izrādās, es biju nopirkts tieši pēdējo biļeti, tā kā man ļoti paveicās. Tikai man vēl bija jātiek no Tbilisī, kur dzīvo man draudzene, uz Kutaisi, no kurienes bija lidojums. Pēdējie autobusi it kā jau bija aizbraukuši. Es ātri sakravāju mantus, aizbraucām ar taksi uz autoostu cerībā, ka tur vēl kāds autobus būs. Un tur bija tieši viena maršrutka, kas brauc uz Batumi. Pa ceļam viņi iebrauc arī Kutaisi lidostā. Es tur nokļuvu tieši 2 stundas pirms sava lidojuma, 4 stundu lidojums. Un tad es biju Tallinā. Man sākumā jau gribēja vecāki braukt pakaļ, bet tad izrādās vēl kursēja autobusi uz Rīgu. Nopirku Lux Express biļeti. Mums vēl bija jāizpilda tādas anketiņas par savu veselības stāvokli. Un pēc tam, kad es aizbraucu ar taksi uz autoostu, iekāpu autobusā, tur bija tikai pārītis ar 2 bērniem, kuri bija manā lidojumā
lidojumā. Līdz ar to tur es jau sajūtos droši, nebija ēdis kāds 12 stundas, tādēļ es uzpildīju krūzīti ar kakao un tēju kāds 10 reizes. Paldies Luksekspress bezmaksas kafijas automātam. Iebraucu autoostā, vecāki man savāca atveda uz mājām. Ok, tagad laiks atbildēt uz jūsu jautājumiem. Droši vien saņem daudz jautājumu par meiteni un savu long distance relationship. Jā, tātad tas viss ir diezgan nopietni, bet tev laikā tas ir grūti. Visticamāk, visas trauksmes dēļ mēs atkal netiksimies pāris mēnešus, bet tas tomēr ir pietiekami nopietni, lai mēs to mēģinātu noturēt. Man viņš šausmīgi pietrūkst, tā ir laba zīme. Un tas laiks, ko mēs pavadījām kopā, tad sajūt, ka mēs esam pazīstami nevis pāris mēnešus, bet reāli jau gadiem ilgi. Un lai nākotnē vairāk laika pavadītu kopā, mēs plānojam šogad braukt uz Āziju, ceļot kopā. Un līdz tam palīdz principā tas, ka mēs abi esam diezgan aizņemti cilvēki. Man ir sava influencer karjera, un viņa arī ir ļoti aktīva, darbojās skautos, rīko klimata gājienas, ir brīvprātīgā zoodārzā un vēl daudz foršas lietas. Līdz ar to arī atsevišķi mēs esam diezgan laimīgi cilvēki, kuriem ir daudz ko darīt, un tad tas ļauj nedomāt tik ļoti par to, ka mēs neesam visu laiku kopā. Ko tu domā par šo vīrusu? Es vienmēr cenšos par visu domāt pozitīvi, lai arī cik slikta situācija būtu, es saskatīšu tajā pozitīvo, un šī, piemēram, ir kā sagatavošanās iespēja pēc tam nākotnē, ja būs vēl kāds trakāks vīrus, mēs būsim gatavi. Plus vēl, protams, priecājos par faktu, ka automašīnas, lidmašīnas lido mazāk, visas industrijas apstājās, planēta atkal var elpot, un arī cilvēki var atslābt un uzelpot. Izņemot, protams, ja tev nav darba un tu nezini, ko darīt. Bet skaties uz pozitīvo! Kur ir tava mīļākā vieta, kur tu esi bijis? Noteikti no ceļojumiem visiem mans pats mīļākais. Neskaitot šo, ir uz Īslandi 2017. gadā, un man par to ir arī video, ko jūs varat noskatīties šeit. Pirms es aizbraucu uz Īslandi, es nebiju skatījies bildes, kā tur izskatās, un es biju tā pārsteigts. Tagad tu aizbrauc tur vienkārši nevis planēta Zeme, bet planēta Mars. Tāda daba, kāda ir tur, es nekur citu, es pat nevarēju iedomāties, ka tādos pasaules eksistē. Tik daudz ūdenskritumu uz katra stūra. Gājām vairākos pārgājienos, vēl pēdējā dienā redzējām ziemeļblāzmu augšā kalnā uzkāpjot. Tas bija vienkārši maģiski. Visiem iesaku aizbraukt uz Īslandi. Cik ilgi tu esi attiecībās un tev arī patīk čūskas? Jā, viņai ļoti patīk čūskas. Nav tā, ka man nepatīk čūskas, bet tā, ka viņa uzlika to čūsku uz manis un es viņu dabūju aptaustīt, man patiesībā ļoti iepatikās tā tik maiga un tik tīra, forša āda. Es nezinu, tādas zvīņas, kā to raksturot, bet kā viņi lien un rāpo un pieskarās tev. Daudz nopietnē jautājumi. Kur tu rodi savu motivāciju? Manuprāt, motivācija atnāk tad, kad tu sāc darīt. Ja tu gaidīsi, kad viņa atnāks, nekas nenotiks. Tad, kad mūsu smadzenes tiek stimulēts, tad, kad tu kaut ko dari, tad rodas motivācija. Tagad tu jau esi uzsācis kaut ko darīt, tev rodas inerce, tu nevari apstāties, tu visu laiku turpinās kaut ko darīt. Sākumā varbūt tas ir grūti, bet arī neko nedarot patiesībā rodas man personīgi vislabākās idejas. Vinci! Piedod, Vincīti, man ir jāuzfilmē video. Tagad es uzfilmēšu un tev paspēlēšu. We interrupt this program to bring you... Anyway, vēl par iedvesmu runājot, es iedvesmu gūstu no cilvēkiem, obviously Casey Neistat man ir iedvesmojis, un tādēļ vispār es arī izveidoju savu podcastu. Ir daudz cilvēku, kuri man ir iedvesmojuši, un es gribu ar viņiem parunāties. Patiesībā es sākumā to podcastu gribēju nosaukt iedvesma, bet man vienkārši patīk labāk, kā skanēja pārāk svaigs, un vēl es gribu bišķiņu pēc tam pamainīt to konceptu. Tagad aptrūksies cilvēki, kuri man iedvesmo, tā lai es varu darīt kaut ko citu un nebūtu tas vārds tur palicis. Kur tu sevi redzi pēc 5 gadiem? Es savu pēdējo 5 gadus plānu sarakstīju pirms 2 vai 3 gadiem. Tagad tas noteikti ir diezgan izmainījies, jo man dzīve šī pēdējā gada laikā ir pilnībā izmainījusies ar šo visu YouTube lietu, bet es joprojām sevi redzu taisot video YouTube'ā vai kādā citā platformā, un vēl paralēli tam es gribu uzsākt pāris dabai draudzīgus biznesiņus, ko jau es tagad lēnām uzsāku, gan kas ir saistīts ar YouTube, gan arī atsevišķi no YouTube, bet par to jūs visu dzirdēsiet noteikti nākotnē, kad būs kaut kāds lielāks progress tajā visā. Vēl labs jautājums, ko tu dari, kad tev ir garlaicīgi?
man liekas, ir īstais brīdis, lai par šo uztaisītu video. Tātad viens no maniem nākamajiem video būs par to. Vai tev šķiet, ka Viktors kopēja Niklāvu? Niklāvs uztaisīja dziesmas divas, Viktors uztaisīja dziesmu. Es iedvesmojieties no Viktora, tikko arī sarakstīju dziesmai vārdus. Vai tas arī nozīmē, ka es kopēju Niklāvu vai ka es kopēju Viktoru? 25K special! Abonē manu kanālu!